Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālās aizsardzības akadēmijas vadošais pētnieks Toms Rostoks atzīst, Somijas un Zviedrijas dalība NATO mūsu valstī būtu izdevīga. Tas stiprinātu drošību Baltijas reģionā un vairāk stāsta Odita Krenberga. Krievijas uzbrukums Ukrainai tik lielā mērā ir atbalsojies Zviedrijā, ka jau martā pirmoreiz vēsturē bija fiksēts, ka to Zviedrijas iedzīvotāju skaits, kuri atbalsta iestāšanos NATO, ir pārsniedzis tos, kas ir pret. Attiecīgi par iestāšanos bija 49% pret 27%, pārējie nebija pārliecināti, bet tagad atbalsts ir vēl vairāk pieaudzis. Nu, es varu izteikties, ka Zviedrijas pilsonis nekā no Ziemeļvalstu pārstāvis, protams. Nu, jāsaka, ka viss ir mainījies un ļoti strauji. Nu, iestāšanās NATO, kas vispār nebija, teiksim, tā politiskas dienas kārtība, piekšņi nu, ir diezgan reāli. Un, protams, kādiem Zviedriem ir grūti pat saprast, cik strauji šis process iet uz priekšu. Somija atbalsts NATO ir vēl krietni lielāks nekā Zviedrijā, un Somijai jau ir pieredze, ko nozīmē vienatnē cīnīties pret Krieviem, kā tas bija ziemas karā pret PSRS un kā tas notiek tagad Ukrainā. Somi domā, ja Putins var nokaut savas māsas, brāļus, brālēns Ukrainā, kā viņš to dara tagad, tad nekas viņam neliedz to darīt Somijā. Mēs vienkārši nevēlamies atkal palikt vieni. Ukrainas piemērs ir parādījis to, ka, ja tu neesi NATO, tev nav aizsardzība. Jo, iedomājoties hipotētisku konfliktu starp Somiju un Krieviju, tad tajā brīdī, kad Krievija draudētu ar kodolieroču pielietošanu, ja NATO sniegs palīdzību Somijai, tad Somija palikt viens pret vienu ar Krieviju. Protams, viņiem sniegt palīdzību tāpat, kā šobrīd to sniedz Ukrainai, bet NATO valstu karavīri un vispār tāds NATO kopīgs lēmums par palīdzības sniegšanu Somijai nebūtu iespējams tādā situācijā. Pirms Krievija sāka karu Ukrainā, starp Vladimira Putina ultimatīvi izvirzītajām prasībām rietumiem bija pārtraukt NATO paplašināšanos un atvilkt NATO vienības no dalību valstīm, kas uzņemtas pēc 1997. Gada. Tas nozīmētu izvest NATO spēkus arī no trijām Baltijas valstīm un kopumā no 14 jaunajām dalību valstīm. Tagad Putins ir panācis tieši pretējo. NATO nostiprinās un arī paplašināsies un mums Baltijā tas ir izdevīgi, atzīst eksperti. Ja Krievija īstenot militāru operāciju Baltijas valstīs, un teiksim, pēdējo 8 gadu laikā ir bijušas diskusijas par to, ka Krievijai būtu vajadzīga Gotlandas sala, piemēram, un tas tad Zviedrija nostādīja tādā ļoti nērtā situācijā. Savukārt, ja Zviedrija ir NATO, tad Gotlandas sala ir NATO teritorija. Tā ir sabiedrotajiem jāaizstāv. Tā kā kopumā gan Zviedrijas, gan Somijas iestāšanās NATO ļoti stiprinātu mūsu drošību. Kremlis pagaidām reaģējis, sakot, ja Somija un Zviedrija iestāsies NATO, Krievijai būs jālīdzsvaro situācija un jāpadara mūsu rietumu flanks sarežģītāks mūsu drošības nodrošināšanas ziņā. Tomēr, lai novērstu Krievijas agresiju pret Somiju un Zviedriju, gaidāms, ka NATO drošības garantijas tās saņems vēl pirms oficiāla dalībvalsts statusa iegūšanas. Pārejas periodā esam pārliecināts, ka mēs atradīsim veidus, kā risināt viņu bažas par laika posmu no iespējamās pieteikuma iesniegšanas līdz galīgai ratifikācijai. Taču spriežot pēc ekspertu prognozēm, Krievija ir pārāk aizņemta Ukrainā, lai tāpat laban spētu rast spēkus militārai konfliktēšanai ar Somiju vai Zviedriju. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.